Man sauc Horācijs Beņēmiņš Škrūskāns, spēlēju mežrogu, mācos Liepājas mūzikas skolā Lielajā dzintarā. Es izvēlējos mežrogu, tāpēc, jo gribēju piedalīties lielajos orķestros. Un man ļoti arī patīk spēlēt, tāpēc ar trim talstiņiem var nospēlēt visas bemols, diezes, visas notas. Šis instruments cēlējas no medībām, raga, ko viņi izmantoja medībās, lai sasauktos. Un tagad viņš uztaisīts kā metāla instruments, un ko izmantoja orķestros. Šis ir instruments, kur spēlē vienīgai kreiso roku, un ar šo roku var kontrolēt taustiņus, un ar labo roku veido intonāciju augstāk zemāku. Na mūžu tak veido vibrāciju. Mežrogu var nospēlēt trīs skaņus, turot vienu taustiņu vai divus taustiņus, vai pat vispār neturot.